Nu, patiesībā viss jau ir pilnīgi relatīvs. Es domāju, ka jebkuram cilvēkam, kas ir procesā, kas kaut kādos sabiedriskos procesos iekšā, ir tā iekšējā sajūta, ka es neko nevaru ietekmēt. Man personīgi tāda ir bijusi jebkurā pozīcijā, kurā es esmu strādājis. Vai tas bija akadēmiskā darbā Rīgas Tehniskajā universitātē, kur, man liekas, tas izglītības kvalitātes jautājums nu nekādi nevar ietekmēt, nu, lai šīs ietekmes sviras kaut kā palielinātu. Nu, tad es personīgi sev atradu to ceļu, ka ir jāstājas partijā, ir jāsāk sabiedriskais politiskais darbs. Nu, beigās, kamēr tu tiec par izglītības un zinātnes ministru, kad tā kā liekas varētu kaut ko ietekmēt, un tad tu jūti, ka tu atkal nekā nevar ietekmēt. Es esmu pārliecināts, ka premjeram Dombrovskim ir šī sajūta, ka viņš nekā nevar ietekmēt. Droši vien, ka Eiropas komisijas priekšsēdētājam Barozo arī ir tā pati sajūta. Tā kā tas ir normāli. Bet principā, jo vairāk tu cilvēks sevi attīsti un jo vairāk tu nonāc no tajā pozīcijā, kur tu vismaz savas apkārtnes lēmumus ietekmē, vai tas ir parlaments vai valdība vai kāda Eiropas struktūra, nu, tas viss ir tādā procesā un tādā izaugsmē, bet katrā konkrētā brīdī, jā, tev liekas, tev pietrūkst zināšanu, tev pietrūkst ietekmes sviru, lai realizētu to, ko tu gribi, un tad ir vienkārši jāstudē, jāmācās. Tad ir vienkārši jāmeklē sabiedrot. Ja, piemēram, Eiropas parlamentā ik pa brīdim tagad ir tāda situācija, no Eiropas komisijas nāk kaut kāda iniciatīva, nu, kas parunājot ar nevalstiskām organizācijām, ar ministriju, ar profesionālajām organizācijām, rodas iespējas, ne Latvijai tas nedēļ, tas nav labi. Tad meklē sabiedrotums, jo viens pats, nu, mums neko nevar ietekmēt. Beigās demokrātijā jautājumi ir vairākums. Meklē sabiedrotos, atrodi, izdodas, labi. Tad vienā brīdī ir tā sajūta, kaut ko tomēr var izdarīt. Sastopies ar nākamo uzdevumu, ar nākamo problēmu, atkal jūties maziņš, izskatās, ka es neko nevaru, strādājam,